Trīs dienas novembrī Baltijas jūras ostu pārstāvji pulcējušies Liepājā. Un ne jau tādēļ, lai risinātu kādas nopietnas biznesa sarunas, bet gan lai mērotos spēkiem basketbola laukumā un jauku pavadīt laiku neformālā gaisotnē. Turnīrs pirms 10 gadiem tika aizsākt Cigaunijas galvaspilsētā Tallinā. Tā mērķis bija veicināt sadraudzību un savstarpējo sadarbību starp Baltijas jūras ostām. Tā ir lieliska iespēja un tradīcija neformālā gaisotnē tikties ar kolēģiem un stiprināt savstarpējos kontaktus un sadarbību, kā arī pacīnīties basketbola laukumā. Katru gadu basketbola turnīrs notiek citā ostas pilsētā. Šogad jubilejas 10. Basketbola turnīrs notika Liepājā. Liepājas komandā pirmais pretinieks bija Kaļiņgrades tirdzniecības ostas komanda, kas turnīram pievienojās vien pēdējos gados un līdz šim bija kā pastarīts. Šogad komanda, esot sacensībām, ļoti rūpīgi gatavojusies. С большим удовольствием принимаем участие в 10-м международном турнире баскетбольном среди портов Балтики. И мы с удовольствием всегда принимаем те приглашения, которые к нам поступают, потому что мы рады сотрудничеству, мы рады общению с людьми, общению с теми портовиками, которые работаем вместе, делаем одно дело. Lai arī Kaļiņgrades komanda cīnījās finālā, Liepājas ostas pārstāvi basketbola laukumā tos pieveica, bet par laimi emocijas virmoja vien tur. Feina ir tas, ka ārpus šī mača viss ir pietiekami draudzīgi, bet, protams, cīņas svarā, cīņas it augstu vilnu un reizēm, kā mēs arī redzam, spēlē pietiekami agresīvi. Un tas tikai priecē, bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka vakarā un pēc spēles viss nostājās savās vietās. Šogad basketbola turnīrs tika arī pie savas emblēmas, kurā attēlota basketbola bumba, kas apvienojumā ar kompasa rozes pamatelementiem, debespušu virzienu norādēm un kompasa skalas iedaļām simbolizē basketbola turnīra saikni ar ostām, jūras pārgājiem galamērķiem, kuros nokļūst izmantojot kompasa rādījumus. Šogad pirmo reizi notika arī sacensības līdzjutējiem. Šogad pirmo gadu mēs esam ieviesuši tradīciju, lai arī fani piedalītos sporta spēlēs. Pirmo gadu ir fanu olimpiskās spēles. Tā kā olimpiskās spēlēs ir 5 riņķi, tad mums arī šogad faniem ir 5 disciplīnas. Un ja būs neaktīvi fani, tad kopvērtējums komandai būs sliktāks. Tāpēc jāatbalsta. Uzvaru starptautiskajā Baltijas valstu ostu basketbola turnīrā izcīnīja Ventspils brīvostas komanda, pieveicot Kaļiņgrades tirdzniecības ostas komandu. Cik viegli vai grūti tā uzvara nāca? Šodien nāca ļoti grūti. Mēs domājam, ka būs vieglāk, jo mēs iedomājušies, ka stiprākās komandas Rīga ar Klaipēdu, ko mēs salīdzinoši vieglāk vinnējām nekā šodien Krievi, kas pagājušajā gadu bija 6.-5. vietā. Šogad ļoti progresējuši. Bagiem malič! Trešā vietā Liepājas komanda, kas ļoti spraigā ciņā, pieveic vienas no turnīra favorītiem – Klaipēdas komandu. Liepājā turnīrs notika arī pirms 5 gadiem. Toreiz mums vēl nebija lieliskais Liepājas olimpiskais centrs. Spēles notika policijas sporta centrā. Bet tradīcija ir jāievēro. Liepāja atkal ir medaļnieki, Liepāja atkal ir iegūst 3. vietu. Tā kā mēs esam ļoti gandarīti ar šodienas spēļu iznākumu. Tāds varbūt vēl viena pievienotā vērtība šai uzvarai tā, ka visu 10 turnīru laikā šī ir pirmā uzvara, kur mēs esam izcīnījuši par Klaipēdas komandu, ar kuru mēs esam regulāri turnīros tikušies. Vienmēr kaut kā ir nācies atzīt viņu pārsvaru, bet šodien mums izdevās viņus uzvarēt ļoti spraigā un saspringtā spēlē, kas bija ļoti labā līmenī. Nākošgad starptautiskais Baltijas ostu basketbola turnīrs notiks Kaļiņgradā.